Re, viss ēters ir te. The closing ceremony was on Sunday. Olimpisko spēļu noslēguma ceremonija bija svētdienā, 20. februārī. Karš sākās 4 dienas vēlāk. Kur tu atradies? Kijevā? Yes, I was in Kyiv. I got up because of explosions. Jā, pamodos no sprādzieniem. Tas bija naktī, kad mūsu ģimene tos izdzirdēja. Paņēmu telefonu, lai paziņot, ka sācies karš. Drīz saņēmu zvanu no radiniekiem, kur dzīvo citā pilsētā. Viņu 17-gadīgā meita mācās Kijevā dzīvo viena, turklāt ļoti tālu no mums. Kijeva ir liela. Es ielēcu mašīnā, lai brauktu viņai pakaļ. Pilsētā bija manām panika. Vilcieni nekursēja. Mēs no sprādzieniem slēpāmies draugu dzīvoklī. Kad vilcieni atsāk kursēt, viņi atbrauca pie ģimenes. Es ar savu ģimeni vēl dienu bijām Kijevā, bet pēc tam pārcēlāmies uz vecāku dzīvokli. Šobrīd esmu Žitomirskas apgabalā, kas ir līdzās Kijevai. Šī ir man tēvu dzimtene. Šobrīd visi esam kopā. Šobrīd ir mierīgi, bet pirms 20 minūtēm bija dzirdams sirēns, kas brīdināja par iespējamu uzbrukumu un sprādzieniem. Bet šobrīd viss ir mierīgi. I just read the news about that they were bombing the TV tower. Tikko lasīju, ka ticis spridzināts Kijevas televīzijas tornis. Vai visi TV kanāli ir pieejami? Yeah, looks so. But I should check, but I will check after. Izskatās, ka jā. Es pēc mūsu sarunas vēl pārbaudīšu, bet viņi spridzina visu, šauj arī pa parastajiem iedzīvotājiem. Piemēram, šorīt Harkovā viņi spridzināja pilsētas centru, gāja bojā ļoti daudz cilvēku. Traki, tas, ko viņi dara, ir šausminoši. So it's crazy time and it's terrifying what they do. How do you remember 2014? Kā tu atceries 2014. Gadu, kad bija pirmie Krievijas uzbrukumi? It was terrible because I also have a lot of friends from Donetsk and Lugansk and they tell me some stories. Tas bija briesmīgi. Man ir vairāki draugi no Doņeckas un Luganskas, viņi par to stāstīja. Visu šo laiku ir bijis tāds kā lokāls karš, bet tas nav bijis tik lielos apmēros kā šobrīd. Jā, bija traki, bet šobrīd tas iet pilnā apgriezienā, tas ir pilnīgs murks. Lido raķetes virs Ukrainas pilsētām, un viņi neapstājas, turpinās uzbrukumi, un šobrīd ir grūti iztēloties, kas notiks tālāk. Yeah, you are only 23 years old. Tev ir tikai 23 gadi, vai ne? Kas šobrīd notiek tavā prātā? Feels like everything what you achieve, what you got. Šķiet, ka viss, ko esi sasniedzis, viss, kas tev ir, tas ir ļoti tāls un mazsvarīgs. Vienīgais, kas rūp, aizstāvēt savu valsti, sargāt savu ģimeni un palikt dzīvam. Defend your family and stay alive. You previously were a boxer. You were training in the box and as you see brothers. Pirms sāki nodarboties ar skeletonu bija boksers. Kā redzi, brāļi Kličko, Usiks, tāpat arī citi Ukrainas bokseri ir gatavi iet un aizstāvēt savu valsti ar ieroču rokās. Kāda ir tava nostāja? Yes. Now like last few days we looking opportunity to go to you to Kyiv, to capital. Pēdējās dienās apsveram došanos uz Kijevu, uz pilsētu, kur dzīvojies. Man līdz šim nav bijusi pieredze armijā. Kā noskaidroju, bez pieredzes ir grūti apieties ar ieroci. Lai pilsētā karot ar ieroci, ir jābūt apmācītam, citādi īsti nesot jēgas. Esmu joprojām students, man vēl nav tādas pieredzes. Bet ja tas būs nepieciešams, esmu gatavs darīt visu, lai aizstāvētu savu valsti. Bet es tā saprotu, ka tu nemaz nedrīkst pamest valsti. To var darīt tikai sievietes un bērni, pareizi. Es nemaz nemeklēju veidus, kā pamest valsti. Es palikšu šeit un sargāšu savu zemi. Do you have some friends in Russia? They are living in Russia. Vai tev ir draugi Krievijā? Draugi, kas skatās uz šiem notikumiem no citas perspektīvas? Some mates like from skeleton. Man ir daži draugi no skeletona aprindām Krievijā, bet ar viņiem neesmu runājis. Es nezinu, iespējams, viņiem ir daudz nepatiesu ziņu un viņi īsti nezina, kas šeit notiek. Bet šie dīvaini, ka viņi klusē, cenšas norobežoties. Pieļauju, ka iestājoties kādā pusē, viņi baidās, ka tas radīs problēmas un nekad netiks aizmirsts. Troubles because of they did it and it will be never forgotten.
What is the thing that you're scared the most? Kas ir tas, no kā šobrīd baidies visvairāk? Tas ir naktis, kad dzirdēts tieši tad ienāk karaspēki. I don't know, like it's all scary, like sleep, like I wasn't sleeping in bomb shelter, but a lot of people sleep in bomb shelters. Nezinu, viss ir biedējoši. Es nedevos gulēt uz bumbu patvertnēm, bet daudz to darīja. Tur ir ļoti augsts, turklāt tas ir pazemē. Kā teicu, viss ir biedējoši. Bail pazaudēt tuvus draugus. Viens no viņiem dzīvē Volnovahā un atbild jau divas dienas. Bailīgi, neticam, bet tā notiek. Karš sprādzieni. Nekad nezinu, kur viņš šaus. Viņi nešķiro. Civiliedzīvotāji, bērni, skolas ātrās palīdzības mašīnas šauj visur. Nevar sagaidīt, kad viss šis beigsies un atkal būsim mierā. Šobrīd vēl vairāk lepojos, ka esmu Ukrainis. Mēs esam parādījuši, ka esam spēcīga nācija. Īpaši, ja salīdzina mūsu valsts ar Krieviju. Mēs esam noturējušies šajā karā jau vairāk nekā 120 stundas. Esam gatavi uz visu. Esam tik spēcīgi kā nekad. Tāpat mūs atbalsta arī starptautiskā līmenī. Arī latvieši. Man ir vairāk draugi Latvijā. Viņi piedāvā mājokļus. Ja būs nepieciešamība, tad sievietēm un bērniem iedošu kontaktus. Tas ir lieliski. Bet palīdz visu pasauli. Sūta naudu, ekipējumu, siltas drēbes cilvēkiem, kas pēc bumbu uzlidojumiem palikuši bez mājām. Liels prieks, ka cilvēki palīdz un vēlas atnest mieru. Paldies tev, Vladislav. Vēl tev spēcīgu sirdi, stipru garu un daudz enerģijas šajos grūtajos laikos. Paldies.